Līdz šim balansēšanas jaudas Baltijas valstu elektrotīklu stabilitātei nodrošinājusi Krievija un Baltkrievija. Līdz ar desinhronizēšanos, protams, tā vairs nebūs. Šāda sinhronizācija nepieciešama, ja kāda no sistēmā savienotajām elektrostacijām pārtrauc darbu, tad dažu milisekundžu laikā zaudēto ražošanu kompensē citas elektrostacijas, kas pieslēgtas tīklam. No nākamā gada februāra šīs sinhronizācijas jaudas Baltija iegūs no Eiropas. Iedzīvotājiem neko just šajā gadījumā nevajadzētu. Principā šī programma ir izstrādāta tādā veidā, lai mēs šos testus varētu veikt pilnīgi drošā veidā un ietekmēt uz iedzīvotāju pakalpojumiem. No šo testa rezultātā, atslēgšanās, pārslēgšanās rezultātā nevajadzētu būt nekādai. Sinhronizācija ar Eiropas tīklu izmaksājusi kopumā 460 miljonus eiro, bet lielu ietekmi uz elektrības tarifiem tas neatstāja, jo lielāko daļu investīciju kompensējusi Eiropas Savienība. Turklāt lielākā daļa no atlikušā jau iekļauta esošajā tarifā. Tā kā atslēgšanās no esošā tīkla būs pilnīgs jaunums visiem un daļu jaudu, kas līdz šim iegūtas no Krievijas un Baltkrievijas, īslaicīgi Baltijas valstīm var nākties iegūt pašām, atslēgšanās varētu ietekmēt elektrības biržas cenas. Ja ir nepieciešams iesaldēt papildus lielāks ražošais jaudas, lai nodrošinātu tīkla stabilitāti, tas tomēr nedaudz samazina piedāvājumu. Nu, šajā tirgu piedāvājums un pieprasījums spēlē galveno lomu un principā diktē cenu, biržas cenu. Līdz ar ko, ja piedāvājums nedaudz samazinās, nu, tad kā loģiski neliela ietekme īstermiņā varētu būt. Birža, kā jau birža, viņi var nosteigāt tajā momentā, kad būs. Mēs to ļoti labi redzam arī tad, kad viņasim kāds starpsavienojumi bojā, mums ir tad birža vienmēr nosteigā. Tomēr, kā norāda ministrs, daudz lielāku ietekmi uz tā brīža cenām atstās citi objektīvie faktori, piemēram, laikapstākļi un dabas gāzes cenas. Apzinoties risku šādai cenu staigāšanai pēc ministra teiktā, elektrības tirgotāji to jau laiku sākuši iecenot savos fiksētajos ilgtermiņa tarifos, kādi ir lielākajai daļai Latvijas mājsaimniecību. Tas nav nekāds jaunums, tas to viņi, kurš prognozējot nākotnes, slēdzot līgumus un hedžot, viņi to saskata kā riski ietekmi. Jautājums ir cits, cik lielu viņi saskata risku un cik viņi uzliek to, tiksim, tā, nu, to uzcenojumu tam riskam. Un tad tieši tāpēc es noteikti aicinu, jebkuru, lai regulāri sekot līdz elektrības cenas nu, piedāvājumiem, kāda ir iespējama atjaunot. Kā atzīmē atbildīgie, pēdējos mēnešos līdz desinhronizācijai vēl pastāv riski arī kādām provokācijām no Krievijas puses. Baltijas valstis gan kādu laiku jau ir pilnībā gatavas arī ārkārtas desinhronizācijai, ja Krievija šīs saites nolemtu pārtraukt jau tagad. Krišs Kairs, Mārs Jurgensons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.